Jauns informatīvs raidījums 360 TV ziņneši. Nu ko, kolēģi, sākam? Ko citi noklusē un notušē, mēs radīsim un piedzīvosim. Mā. Šī ir tā fanzona, vai ne? Jā. Aiz katras ziņas ir cilvēks. Mēs viņu pamanīsim, novērtēsim. Nav jāiet dušoties, jāuzturien. Līdzi jutīsim. Apskatot tos postījumus ir, wow, tas ir kaut kas pabriesmīgs. Bēdu un prieku dalīsim. Viņa šodien ir pirmo reizi teātrī Rīgā. Viņa nekad nav bijusi. Darīsim visu, lai tu justos droši. Un došos turp, kur citi baidās spērt soli. Klātesoši ikdienas darbos un gaitās. Bet brīnos, ka tev garšo. Nē, man tiešām garšo. No lauku viensētas līdz pilsētām. Atspēdzinošam svaigumam – džeks no interneta. Jauns informatīvs raidījums 360 TV ziņneši. Ceturtdienās 9:00 360 TV.